Sveiciens visiem no Ziemeļvidzemes, Valkas pilsētas. Uz Valku šoreiz esmu atbraucis uz divām dienām, lai apskatītu gan Valku, gan robežu pilsētu Valgu, bet parādīšu jums tikai Valku, jo mani ceļojuma apskati ir domāti tikai pa Latviju, vismaz pagaidām. Tikko es atrados Valkas autostā, šī blakām autostā ir Luterāņu baznīca Valkas pilsētas, un kas ir interesanti, tā ir Lugažu Valkas zemnieku baznīca. Kungu baznīca atrodas Igauņu pusē. Te es atrodos tornī, pareizāk sakot, es pats tornī nekāpu, jo tur trepes ir ļoti stāvas. No draudzes viena meitene uzkāpa augšā un nofilmēja man šo materiālu. Te jau ir redzama Igauņu puse. Lejā notiek tirgus. Tirgus notika vakar, 6. maijā. Tas ir pārrobežu tirgus. Un tur sabrauc tirgotāji no visām malām. Tirgus tiešām bija ļoti iespaidīgs. Gan Latvijas pusē stiepās, gan Igaunijas pusē stiepās ļoti lielas tirgotāju rindas. Nu un, ja runā par pašu Valku, tad Valkā dzīvo nedaudz zem 5000 iedzīvotāju. Un pilsētas tiesības ir kopš 1584. Gada. Kopējā sauszemes platība ir 14,3 kvadrātkilometri. Nu un ziemeļos Valka robežojas ar Igaunijas republiku un savu dvīņu pilsētu Valgu. Pastāv uzskats, ka Valkas pilsētas nosaukums iespējams saistīts ar latviešu valodas darbības vārdiem vilkt un valkāt, vai arī lieta vārdu Valks. Latvieši savā pusē ir sacēluši alkohola veikalus, tāpēc, kad Igaunijā alkohols ir dārgāks un arī tas laiks, kad pārdod alkoholu, ir mazāks. Un ļoti daudz Igauņu nāk iepirkties alkoholu uz Latviju, tātad šo iemeslu dēļ. Šis ir kultūras nams. Lūk, kāda interesanta strūklaka, tieši blakām kultūras namam. Piemineklis Kārlim Ulmanim. Tā ir pilsētas ģimnāzija. Nu un šī necilā ēka ir pilsētas dome. Blakus domei bija mākslas vai muzikas skola. Īsti nepiefiksēju. Šī ir pilsētas estrāde. Nu un savukārt šī ir pareizticīgo baznīca.
Nu, un šī ir pati robeža Latvijai ar Igauniju. Tā teikt, viena pilsēta. Valka blakām. Valga. Robežstaps. Kā var redzēt, tirgus stiepjas tur iekšā. Un cilvēku bija sabraukuši no visām malām, pat no Daugavpils bija. Un tā, kad es vēl vaicāju iedzīvotājiem, kas vēl tāds interesants būtu apskatāms Valkas pusē, tad man ieteica aizbraukt uz Lugažu mūžu. Šī ir Lugažu mūža. Tiesa gan, pēc manām domām, tur īsti nav ko redzēt, jo tur viss ir pārveidots un tā. Bet daba šeit ir skaista. Šeit var skaisti pastaigāties. Tas ir apmēram kaut kādi 6 km no Valkas pilsētas. Nu, un te ir sataisīti tādi tiltiņi, celiņi, kur pastaigāties. Manuprāt, ļoti interesanti. Tas arī būtu viss šai reizei, uz tikšanos nākamajā reizē. Gribu pateikt lielu paldies atbalstītājiem, kas mani atbalsta, jo bez jūsu atbalsta šādi ceļojumi nevarētu notikt. Un tā rezultātā arī jums es neko nevarētu parādīt. Būšu priecīgs par turpmāko atbalstu, tāpat arī atbalsts varbūt ne tikai finansiāli vai ar naktsmītnēm, bet arī nospiežot pogu patīk un uzrakstot kādu komentāru. Jo katrs komentārs paceļ video uz augšu un vairāk cilvēku redz šos video. Atā, atā!